Kas ir SEPA? SEPA tulkojumā nozīmē vienotā eiro maksājumu telpa. Tā radīta, lai atvieglotu pārrobežu elektroniskos naudas darījumus eiro. Šajā maksājuma telpā eiro maksājumi starp valstīm ir tikpat vienkārši kā jebkuras Eiropas valsts iekšienē. SEPA ir izdevīga gan uzņēmējiem, gan iedzīvotājiem. Tā ļauj norēķināties ar ārzemju partneriem ātrāk vai arī ļauj rēķinus ārzemēs samaksāt tāpat kā mājās esot. Šobrīd tikai neliela daļa Latvijas iedzīvotāju izmanto SEPA priekšrocības. Dienā veids 12 tūkstošu SEPA maksājumu. Bet pēc eiro ieviešanas šādi maksājumi dienā būs vairāk nekā 300 tūkstoši. SEPA ietvaros rīta pusē veikt starptautiskas naudas pārskaitījumus saņēmēju sasniedz tās pašas dienas laikā. Turklāt pārrobežu un vietējie maksājumi eiro būs tikpat lēti kā šobrīd maksājumi latos.